Ar mājinieku florbola komandas Madona uzvaru pār FBK sāc, Madonā iesākusies jaunā florbola sezona. Spēle bija ļoti spraiga, lai gan bijām vadībā, tomēr izlaidām spēles galotni, sanāca spēlēt pagarinājumu. Un veiksmīgi arī pagarinājumā saņēmāmies uzvarējām ar rezultātu 6-5. Lai arī florbols popularitātes ziņā neieņem pirmo vietu novadā, madoniešu vidū tas ir iecienīts un atzīts sporta veids. Mums ir vīriešu pirmajā līgā komanda, ir vīriešu otrajā līgā komanda, un šogad arī priecē tas, ka būs arī veterānu līgā komanda. Protams, mums ir arī jauniešu komandas četras, kas ir pamats, lai nākotnē arī turpinātos florbola attīstība. Kausa spēlētāji sacensībām īsto garšu piedot līdzjutēju atbalsta tribīnēs, tādēļ ik viens tiek aicināts sekot spēļu kalendāram un atbalstīt savu komandu klātienē.